Viņa izlaida matus, tas ir turpinājums. Nu! Vēl! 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 Pakriti vēl, matus, pakriti vēl! Tu nevar iedomāt, tas dzīvēts izskatās vēl rēcīgāk nekā šobrīd šeit. Viņa sadusmoja pīles! Tu sadusmoji pīles tikko! Tu sadusmoji pīles tikko! Viņas rīktīgi dusmīgas ir! Nenormāli! Ok, tagad mūsu... Kas notiek? Santunes projām! Paskaties! Tās... Mums tā viņa ne tikai tā kā ūdens bungotāja, bet arī bet arī ūdens vingrotāja. Viņa domā, ka tu esi barība, ko es viņām iemetu. Viņa domā, ka tu esi milzīgs maizes gabals. Cilvēki uz mums tās skatās. Ej, galī! Ai, Santa! Viņai nav bail no tevis, tos milzīgs maizes gabals. Viņa mēģina, paskaties. O, tik ārā. Tu nogulies? Ok. Santa nav uzkrāsojusies, tāpēc viņa šodien gulsies upē. Ok, mēs tātad viņu iekristīsim vēlreiz, jā. Davai! Nemīz, nu! Opa! Come on! 3, 2, 1. Jēj! Viņa iegulās upē, kur tikko bija tāda zīme, ķipa, ka mēs neatbildam par tavu veselību, ja tu šeit peldies, jo ūdens šeit ir krietni netīrāks nekā... Nu jā, sapratāt. Tāpēc Santu īsti cilvēku, ja viņa atrodas mājās zaļā krāsā, jūs nevrīneties. Un mums ir šlapjo krekliņu konkurss arī pie reizes. Bet nekas viņa līdzi ir rozā kleita. Rozā kleita ar flip-flopiem noteikti ļoti labi ieskopā. Galvenais, ka pašai prieks. Precītes! Tas izskatās tik episki! Rokīs! Prāts! Ok, viņi tikai celēs augšā un nāc šurpu, lai visi redz tavus krūšturs. Visi redz tavus pupu mīzes. Jo tu visi redzi Santas pupu mīzes. Visticamāk arī par lieku... Labāk nekā cerēts. Piedu! Ārprāts man būs kaunši to skatīties pašai tas... Oh, snap! Ladies and gentlemen, thank you for watching. That was water drums and fighting with ducks and stuff and the very wet shirt. Woohoo! Pupu mizes. Wow. Well done, bitch. Well done, bitch.